Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas, kur 16. Pantā tā mēs lasam. Mēs visi esam guvuši no viņa pilnības – žēlastību un vēl žēlastību. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs pateicamies, ka šajā svētdienas vakarā Tu atkal mūsu dvēseles paēdini ar sava gara klātbūtni. Jo mēs ticam un zinam un esam pieredzējuši, ka Tu esi pieejams ikvienam, kas Tevi piesauc, kas Tevi meklē. Mums pat ir Tavi apsolījumi, ka ikviens, kas piesauks Tavu vārdu bēdu brīdī, tiks izglābts. Un tas tiešām ir patiesība vienmēr. Vai nu mainās mūsu dzīves notikumi, vai Tu dod mums spēku tos izturēt, bet ja mēs esam saistīti ar Tevi, tad mums pieder arī Tavs neierobežotais spēks un lielums. Tu sāc pats caur mums darboties. Mūsu grība un Tava gribas saskaņojas. Un tas, ko Tu gribi, kungs, tas vienmēr piepildās. Agri vai vēlu, Tu vienmēr sasniedz mērķi, un Tev pieder pēdējais vārds. Tāpēc arī Kristus mums ir mācījis un teicis, ka ja vien mēs varētu un mācītos Tevi lūgt viņa vārdā, ja mēs būtu vienoti ar viņu, tā kā viņš grib to, ko Tu gribi, tad mūsu griba, mūsu vēlmes, mūsu lūgumi vienmēr piepildītos. Taču Tu esi mūs iedrošinājis nākt pie Tevis arī tad, ja mēs vēl nemākam tādā veidā ar Tevi runāt un lūgt, nākt pie Tevis un teikt visu, kas mums ir uz sirds. Un tādā veidā caur Tavu pašu klātbūtni, piedzīvot, kā Tu mūs maini, kā mēs nobriestam, veidojamies un augam, kā cilvēki, kā Tavi bērni. Mēs pateicamies, ka šovakar, svētdienas vakarā, Tu mūs īpaši iepriecini ar šodienas lozungu vārdiem, kas runā par Kristus nākšanu šajā pasaulē, kur Jāņa evaņģēlija sākumā mīļais māciklis Jānis mēģina aprakstīt, kā vien tas ir iespējams, to, cik liels notikums bija toreiz, kungs, ka Tu nāci kā viens no mums. Ārēji tāds pats kā citi, bet iekšēji ar pavisam citu domāšanu, pavisam citu attieksmi, citu garu, citu dzīvi un dzīvību. Un esot kopā ar viņu, mēs piedzīvojam, kā mūsu pašu domas mainās. Kā Jānis šodien mums saka, mēs visi esam guvuši no viņa pilnības. Viņš patiešām atklāja mums Tavu mīlestību visā pilnībā. Tur nekā netrūka. Tā bija gaisma, kurā nav nekādas tumsības. Un tieši tāpēc pie viņa nākot iegūst pilnīgi visi. Ne tikai labie, bet pilnīgi visi. Arī tie, kas ir ļoti tālu, caur viņu var sākt Tevi meklēt. Un tie, kas ir šķiet jau visu mūžu veltījuši tam, lai Tevi saprastu. Vēl ar vienu viņa pilnībā redz tādu gaismu, kas iepriecina, kas pārsteidz, kas mudina meklēt vēl tālāk. Un, kungs, mēs pateicamies šovakar, ka Tu mūs iedrošini caur šiem vārdiem, ka tas, ko mēs gūstam, ir žēlastība un vēlreiz žēlastība. Tas ir vārds, kurā mēs izsakam Tavu dāsnumu, kur mēs izsakam to, ka Tu dod nevis to, kas pienākas un kas ir taisnīgi, bet daudz vairāk par to. Tu dāvini savu klātbūtni, savu piedošanu, savu labvēlību. Un tas nozīmē, kungs, ka šajā pasaulē, jā, ir daudzas vietas, kur nākot vai kur esot, mēs varam piedzīvot reizēm labu un reizēm netik labu. Ir cilvēki, kas reizēm parāda mums savu maigo un mīlošo pusi, bet reizēm arī viņiem pietrūkst spēka un pietrūkst mīlestības. Bet pie Tevis nākot mēs vienmēr saņemam žēlastību un vēlreiz žēlastību. Jā, kungs, mums ir tikai viena lieta, no kā mums jābaidās. Ka mēs varētu palikt bez šīs pieredzes, bez šīs apzinātās vēršanās pie Tevis. Tad gan, tālumā, iekšēji tālu no Tevis, mēs varam sajusties pēkšņi tik vieni, tik atstāti, tik atstumti vai pat nosodīti. Bet ļauj mums saprast, ka vienīgais, kas mūs iznīcina, ir pats ļaunums un grēks. Bet tiklīdz mēs no tā novēršamies,
tiklīdz mēs pievēršamies Tev. Tā sākas dziedināšanas ceļš. Lēns, mierīgs, bet Tevis paša un Tava gara vadīts dziedināšanas ceļš. Šajā dienā mēs esam aicināti to atkal piedzīvot. Šī diena ir veltīta tam, lai mēs apstātos un ļautu Tev mūs veidot. Patiesībā jau Tu pats mūsos radi šo vēlmi. Un tāpēc, jā, svētdiena ir laiks, kurā mēs varam vienkārši ar pateicību teikt, Kungs, Tevi slavējam un Tev pateicamies par visu. Arī par to, ka Tu mūsos radi ticību un vēlēšanos Tev sakot. Tiešām ne mēs paši, bet Tu esi mūsu glābējs. Tu esi mūsu klints un mūsu cerība. Tev mēs uzticam arī savus mīļos, Tev uzticam visu, kas mums svarīgs, mūsu zemi, tautu, šo laikmetu un pasauli. Tev mēs uzticam visus, kam kādu īpašu izaicinājumu. Tev uzticam viens otru un lūdzam pēc miera un spēka, bet pāri visam, ka varam mosties un dzīvot Tava gara vadībā. No žēlastības uz žēlastību. Bet pār visām citām lietām, mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mūsos ir ielicis un ko Viņš pats mūsos turpina lūgt un sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.